Valsts policija janvārī saņēma informāciju no sociālā dienesta, ka kāds vīrietis iespējams veicis seksuālu raksturu darbības ar mazgadīgu meiteni. Likuma izpratnē mazgadīgs bērns ir tāds, kas nav sasniedzis 14 gadu vecumu. Izmeklēšanas laikā policists noskaidroja, ka vīrietis šīs darbības veicis, lai apmierinātu dzimumtieksmi. Tāpat viņš filmējas ar cietušo veiktās seksuālu raksturu darbības, kā arī izgatavojas pornogrāfisku raksturu materiālu. Vīrietis šos video failus pagaidām, cik noskaidrots, ir izplatījis soctīklos, tas ir Facebook. Policija stāsta, ka nepilns 40 gadus vecam vīrietim ir iepriekš bijis krimināla pagātne. Konkrētais vīrietis ir bijis aizturēts pagājušā gada nogalē citā policijas struktūrvienībā par iespējamu noziedzīgu nodarījumu pret tikumību vai dziesmu, kā dzimumu neaizskaramību izdarīšanu. Un šajā krimināla procesā viņam ir piemērots ar brīvības atņemšanu nesaistīts drošības līdzeklis. Sīkāka informācija, kāda veida nodarījums veikts gadu nogalē, netiek sniegta izmeklēšanas interesēs. Tikmēr par iespējamajām seksuālajām darbībām pret mazgadīgo meiteni vīrietis apcietināts. Pašlaik turpinās pirmstiesas izmeklēšana. Krimināla process ir, nevarētu teikt, sākuma stadijā, bet noteikti visas izmeklēšanas darbības tiek noskaidrotas, vai nav cietušas vēl kādas personas, un līdz ar to ir grūti uzdot to brīdi pateikt, kad varētu beigties pirmstiesas izmeklēšana, jo šis ir ļoti laikietilpīgs process. Centrs Dardedz norāda, ka vidēji aptuveni 70 bērni gadu vēršās pēc palīdzības, jo tikuši seksuāli izmantoti. Viņi tiek smagi traumēti emocionāli, izjūt bailes, kaunu un ir grūti atgūt uzticēšanos pieaugušajiem. Tāpēc speciālists darbs ar bērniem ir ilgs un rūpīgs. Tostarp centrā norāda, ka Latvijā trūks seksuālu noziedznieku uzskaita par to, kur viņi nonāk pēc soda izciešanas. Šiem cilvēkiem ir raksturīgāk, varbūt mazāka, vājāka empātija pret upuri, pret citiem cilvēkiem. Tātad svarīgākais, kas jau tiek veikts arī atrodoties ieslodzījuma vietā un droši vien vajadzētu arī turpināt, ir darbs ar domāšanas maiņu, lai šos uzvedības modeļus, šos domāšanas modeļus mainītu. Un tas būtu tā kā daudz svarīgāks par to fizisko uzraudzību, bet primāri pārliecināties par to, ka šī domāšanas maiņa nu, jau izciešot sodu un arī pēc tam tiek veikta un tiek arī monitorēta. Statistika liecina, ka pagājušā gadā pieaudzis noziedzīgo nodarījumu skaits pret tikumību un dzimumu neaizskaramību. Kopumā reģistrēti 754 gadījumi, 2002. Gadā 647 reģistrēti šādi gadījumi. Aizdomās turēto personu vecums variē no 12 līdz 81 gadam. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.